samazināt kaitīgo ietekmi uz vidi, radīt vidē saudzīgus darba apstākļus, izmantojot ekoloģiskos izejmateriālus un veicināt vietējās produkcijas izmantošanu. Šī ir tikai daļa piemēru, kas palīdz saglabāt vidi arī nākamajām paudzēm. Zaļā publiskā iepirkuma pamatā ir visas pasaules ilgtspējīga attīstība, sekmējot vides, ekonomiskos un sociālos aspektus. Šis vides saglabāšanas instruments paredzēts valsts un pašvaldības iestādēm, lai ilgtermiņā samazinātu dabas apdraudējumu. Zaļais publiskais iepirkums ir kā instruments vidē draudzīga dzīvesveida veicināšanai un vidē draudzīgas rīcības veicināšanai un arī, lai tiktu izmantoti vietējie, lai tiktu veicināta kvalitatīvas pārtikas izmantošana ēdināšanas uzņēmumos un vietējo resursu izmantošana. Arī esošajā publisko iepirkumu likumā iestrādātas prasības par ilgtspējīgu vides saglabāšanu norāda Valmieras pilsētas pašvaldībā, uzsvarot, ka šādi jau realizēti vairāk iepirkumi gan ēku nosiltināšanā, gan skolu ēdināšanas sistēmā. Publisko iepirkumu likumā šobrīd jau vidē draudzīgas prasības ir iestrādātas, tas skar piemēram ēdināšanas pakalpojumu iepirkumus, kā piemēram arī automašīnu iegādi. Viss, kas likumā ir prasīts saistībā ar šiem te vides jautājumiem, tas, protams, tiek ievērots. Zaļais publiskais iepirkums ir viens no veidiem, kā veicināt ekoloģisko preču un pakalpojumu pieprasījumu. Arī netiešā veidā veicināt lokālās produkcijas apjomus, kas pozitīvi ietekmē ekonomisko situāciju valstī. Mēs skatāmies ilgākā termiņā, mēs nenopērkam preces, skatoties tikai uz viņas cenu, bet mēs vērtējam preces cenā kopā ne tikai viņas, teiksim, ražošanas izmaksas, bet arī viņas tālāku uzturēšanu un arī beigās atkritumos nodošanu vai arī pārstrādi, teiksim, šo visu preces dzīves ciklu, ko mēs izrēķinām, tad mēs iegūstam šo patieso vērtību un tad to mēs arī vērtējam pie zaļā iepirkuma. Ja. Jau tagad tiek strādāts pie jauniem ministru kabineta noteikumiem publiskā iepirkuma likumā, kas paredzēs obligātās normas ne tikai pārtikas un ēdināšanas pakalpojumu sniegšanā valsts institūcijās, bet arī biroja tehnikas iekštelpu un ielu apgaismojumu iegādē ar vidē draudzīgām prasībām.